Labdien, cienījamie televīzijas skatītāji! Šī reportāža notiek Berķenelē, vasaras nometnē Kamolīts, kur teātra bērni, kas nodarbojas ar teātra spēlēšanu, vasarā atpūšas. Bet, lai laiks nepaietu veltīgi, kopā ar viņiem esam mēs. Un tā kā nākošais ir brigaderes gads, tad mēs esam nolēmuši, ka šajā reizē viņus nodarbināt pie izrādes veidošanas, kas saucas ne Čipolino, ne Nežanītis Saules pilsētā, bet mūsu pašu Sprīdītis, bet šeit es taisu, bet lieku daudz punktu, jo būs intriga. 6. gadu pēc kārtas Viestura Renča vadībā Kalkūnas pagasta bērnu jauniešu teātra studija Kamolītis nedēļu nodarbojās ar teātru mākslu, atkāpjoties no citkārt izmantotās Raina dzejas un darbiem. Ar pieaicinātās horeogrāfes Sofijas Batiņas un aktieru meistarības pasniedzēju un režisoru Ivara Brakovska un Aldas Krastiņas palīdzību bērni 5 dienu laikā iestudēja iemīļoto pasaku Sprīdītis, pasaku tēlus piemērojot mūsdienu aktualitātēm. Iecerēta šī izrādīta ir netradicionālajā, vispār pieņemtajā pasakas variantā, bet galvenā doma ir tā, ka mēs katrs joprojām esam Sprīdītis. Mēs katrs esam savu ceļa sākumā, ja ejam tad kāds tikai sāk, kāds jau ir vidū, kāds ir aizgājis tālāk, bet katrs mēs esam savu ceļa gājēji un arī tāpat laikā meklētāji. Un šis izrādīts galvenā pamatdoma ir vajag tik rakt. Teātra studijas Kamolītis 20 cilvēku trupā piedalās jaunie aktieri vecumā no 3 līdz 21 gadam. Neskatoties uz vecuma atšķirībām, nometnē visi cītīgi mācījās lomu tekstus, spodrināja izrunu un aktieru prasmi. Un kā jūs saprotaties ar pedagogiem? Ļoti labi īstenībā. Mēs pat dažreiz, neskatoties to, ka vecumi ir ļoti dažādi, dažreiz vienkārši varam pateikt, uz tu sarunāties, jā, tur nav tādu kā šķēršļu, kad mēs ar viņiem runājam. Viņi mūs saprot, mēs viņus saprotam. Ļoti viegli ar viņiem. Fantastiski cilvēki. Kas iepriekšējos gados mums vislabāk patika, kas tā iespiedās atmiņā? Raiņas ir solījums. Jā, tas bija aizkustinoši. Tas bija pirmais tāds nopietnais darbs, jo pēc tam mums bija dzējolīši, tikai tā. Šeit jau mums kolektīvā ir cilvēki, cik jurčikam 4 gadi? No 4 gadiem ir bērni. Un tādi kā Marta, un mēs spēlējam tik nopietnu iestudējumu, tas bija ļoti grūti īstenībā. Sākumā vajadzēja apjēgt, kas ir vispār nāve, kas ir tā mīlestība, un bērniem tas ir grūti, un pat man tas ir grūti. Bet kā jau izvilkām, visiem ļoti patikas. Galvenajā Sprīdīša lomā iejuties 7-gadīgais Holgers no Daugavpils, kurš neskatoties uz pieredzi bērnu teātra studijā, nākotnē sapņo kļūt par mūziķi. Tas ir pirmais gads, kad tu piedalies šajā teātrā? Trešais. Un pirmoreiz pirmā galvenā loma? Nē, visos teātros man bija galvenās lomas. Tad jau tas ir ļoti labs aktieris. Es nezinu, laikam. Tu pirms tam Sprīdīti lasīji pats grāmatu? Vēl nē, bet es tagad tēlošu Sprīdīti. Darbs pie izrādes turpināsies arī pēc nometnes beigām. Lielā pirmizrāde gaidām dzejas dienās septembrī, kad arī plašāks skatītāju loks varēs novērtēt jauno aktieru spējas. Jautājot, vai Kamolītī atrodami arī īpaši talanti, režisoriem atbilde bija jau gatava. Viņi visi ir talantīgi. Un dotajā brīdī tā īpaši neizcelsim nevienu, bet dabiski, mums jau ļoti daudz, vismaz kādreiz ļoti daudz gribēja kļūt par aktieriem nekļūst visi, jā. Diemžēl ir tas talantam ir jābūt, jā. Nenoliedzam šeit tādi ir. Es domāju, katrs cilvēks ir talantīgs. Jautājums tikai, kas palīdz viņam šo talantu izkopt. Un bieži vien ir tā, ka atkal ir talantīgs cilvēks, bet viņš tiek sabojāts. Tāpēc, ka viņam kaut kas tiek mācīts, un šis kaut kas nojauc to, kas viņam ir no dabas dots. Un tāpēc es domāju, ka katrs cilvēks ir ģeniāls, ja otra tāda nav. Visi esat ģeniāli, un to atceraties. Mums tik nost un sākās jūs, To, ka mēs darījām augšā, ja?